Re! Viss ēters ir te! Latvijā izdodas novērst pārkāpumus cilvēktirdzniecības upuru nodarbināšanā. Daudz sliktāk veicas novēršot seksuālo eksploatāciju un izmantošanu, kā arī bērnu tirdzniecību un izmantošanu tiešsaistē. Šādus secinājumus izdarījis Eiropas drošības un sadarbības organizācijas īpašais pārstāvis cilvēktirdzniecības jomā Valiants Ričijs. Turpina Zantozola Balode. No valsts, no kuras kādreiz nāca vien cilvēktirdzniecības upuri, Latvija kļuvusi par cilvēktirdzniecības tranzīta valsti un pat mērķa valsti. Šādu secinājumu pēc 3 dienu darba vizītes Latvijā izdarījis ECO īpašais pārstāvis cilvēktirdzniecības apkarošanai. Jūs esat ārkārtīgi daudz izdarījuši, lai atklātu un novērstu eksploatāciju nodarbinātībā. Latvijai veicas daudz labāk šajā jomā nekā citām valstīm. Prot, šādus gadījumus identificē gan policija, gan citi iesaistītie spēlētāji. Tāpat jums ir arī mehānisms, lai sodītu tos, kas ir vainīgi, kā arī lai konfiscētu viņiem piederošos īpašumus. Daudz sliktāk ECO pārstāvi skatījumā ir panākumi novēršot seksuālo eksploatāciju vai bērnu tirdzniecību. ECO pārstāvi piesaistījis zemais oficiāli fiksētais šo gadījumu skaits. Viņš norāda, ka Latvijā ir daudz tīmekļa vietņu, kurās var saņemt seksuālus pakalpojumus, tāpēc balstoties uz pieredzi ECO valstīs, viņš pārliecināts, ka atbildīgie nav spējuši identificēt vai nav redzējuši šādus gadījumus, kur notiek piespiedu seksuālā izmantošana, nevis ka šādu gadījumu ir maz. Un jau īpaši ļoti zems ir seksuālās eksploatācijas un izmantošanas gadījumu skaits, kaut arī visi pētījumi un cita pieredze liecina, ka tā tas nevarētu būt. Tāpat arī cipars, ka 2020. Gadā nav neviens bērnu tirdzniecības gadījums, kaut arī atkal fakti liecina, pieredze liecina par pretējo. Tāpat arī tiešsaistē bērnu izmantošana ir novērota aizvien vairāk, un mums vajadzētu proaktīvi identificēt šos upurus, tieši kas tiek izmantot tiešsaistē, kā arī cīnīties pret pieprasījumu. Iekšlietu ministra minēto trūkumu novēršanai liek cerības uz plānu cilvēktirdzniecības novēršanai, kurā galvenais uzsvers likts uz seksuālo eksploatāciju tiešsaistē. Es lieku ļoti lielas cerības uz interneta policistiem, jo tas ir jauns mehānisms, kurš tikai tagad tiks darbināts. Tā policijas klātbūtne interneta un īpaši fokusēšanās uz iespējamiem noziegumiem vai riskiem tieši interneta vidē. Zandozo Balodilovs Peršavits, Latvijas televīzija.